15 minūtes un 18 sekundes. Metiens pa vārtiem un pārkāpums fiksēts, gūti vārti, tad vārtu gūmas netiks skaitīts. Sams Ozoliņš uz noraidīto soļu, vēlreiz skatāmies atkārtojumā šo epizodu. Baloķņev, Miķels nāk palīgā. Miķels Reilis piespēle metiens, Ripa vārtu priekšā nav, kas izdara pēdējo metienu. Pietur Ripu, Nīžīvīs, sprūkts. Nīžīvīs, metiens vārti, 1-0, Aleksandrs Nīžīvīs. Vēlreiz atkārtojumā gūtie vārti, teicam, sprūkts piespēle un netverams. Nīžīvīs. Ar apmali Zevāģins, metiens, Ripa vārtos. Un Jānis Sprūks un Malacis. Jā, Jānis izlasīja piespēli, pārķērto Hoss izcīnī, izgrūda atpakaļ Jānim. Un te jāatzīmē Hoss noteikti, kad iet līdz galam. Līdz galam, tieši tā. Jā. Nu, tādu Hoss mēs gribam redzēt. Reizdaļā Gubiņš. Gubiņš metiens, Edgars Maskars. Mēs gribam iet palīgā, atdot tavam spēlētājam respektīvi, un tur sākās panikt. Tā kā ķēdīt, nākamais krīt palīgā. Nu, un tā ķēdīta noved arī pie tā, ka mēs tūt redzēsim te jau palielinājumā, mēs redzam šo nosacīto paniku. Šī jau ir izskaņa. Sākums bija, kad trīs uzbrucēji pārāk dziļi nospēlēja uzbrukuma zonā, kad saka jābūt trešajam atpakaļ vienalga, kurš tas ir mala cena. Ozoliņš. Ozoliņš dodas uz priekšu, Nīžīvīs ieiet zonā, apspēlē pretspēlētāji, laba piespēlē, metiens vārti! Vārti 6 sekundes pirms, no cerēsim fināls, Viltas trukumā devās musēja, Ozoliņš atstāja Rip Nīžīvijam, Nīžīvīs ieiet zonā, piespēlē Ozoliņam, Ozoliņš un no Strakas, no Jozefa Strakas slīdas.